Dievs, paši savām ausīm mēs esam dzirdējuši. Mūsu tēvi to ir pauduši. Lielus darbus tu esi darījis viņu dienās, sendienās ar paša roku. Svešas ciltis tu esi padzinis, bet viņus dēstījis to vietā. Tautas esi sagrāvis, bet viņiem līdzis izplasties. Un nevis ar savu zobenu tie iekaroja zemi, nedz viņu elkonis tiem bija par palīgu. Nē, bet tava labā roka, tavs elkonis un tava vaiga gaisma, tāpēc, ka tu viņus mīlēji. Tu esi mans valdnieks, saka Dievs, tas, kas sūta palīdzību Jēkabam. Ar tevi mēs satriecam ienaidniekus, tava vārta spēkā saminam tos, kas stājas mums pretim. Nē, es savu cerību nelieku uz savu stopu, nedz mans zobens ir tas, kas man palīdz. Bet tu mūs izglāb no mūsu ienaidniekiem, un kas mūs ienīst, tos tu liec kaunā. Par Dievu mēs līksmojam vienmēr, un tavam vārdam pateicamies mūžīgi. Bet tu mūs esi atstūmis un pametis kaunā, neesi gājis cīņā kopā ar mūsu karaspēku. Tu liki mums atkāpties ienaidnieku priekšā un ļāvi ienaidniekam gūt laupījumu. Kā āvis tu mūs esi atstājis nokošanai un izkaisījis starp tautām. Tu pārdevi savu tautu par velti, neiegūdams par to nekādu samaksu. Tu mūs noliec par apsmieklu mūsu kaimiņiem un par nievām un izsmieklu tiem, kas dzīvo mums visapkārt. Tu mūs dari par zobgalīgu sakāvārdu priekšmetu pagāniem un svešas tautas par mums krata galvu. Cauru dienu mans negods stāv man acu priekšā un kauns apklāj manu vaigu. Jo man jādzird pēlēji un smējēji skaļās valodas un jāredz, ka mūs nīst un taisās mums atriepties. Viss tas ir nācis pār mums, un tomēr mēs tevi neesam aizmirsuši un neesam lauzuši tavu derību. Mūsu sirds nav atkāpusies, un mūsu soļi nav novirzījušies no taviem ceļiem. Lai gan tu mūs satrieci zvēru mītņu vidū un tur mūs apklātus ar nāves nakts tumsību, ja mēs būtu aizmirsuši savu Dieva vārdu un būtu izstiepuši savu roku pēc sveša Dieva, vai Dievs to nebūtu manījis? Viņš taču zina sirdžu noslēpumus. Nē, tevis pēc mēs tiekam nogalināti augu dienu, topam turēt līdzīgi kaujamām avīm. Celies, kungs, kāpēc tu guli? Mosties un neatstum mūs uz laikiem. Kāpēc tu apslēp savu vaigu un aizmirsti mūsu postu un spaidus? Tiešām, putekļos nospiest ir mūsu dvēsele, mūsu miesa līp pie pīšļiem. Celies, nāc mums par palīgu un izglāb mūsu savas žēlastības dēļ.